Vai tev ir apnicis darboties tikai Latvijā? Vai vēlies mācīties, strādāt un ceļot Eiropā, bet nezini kā? Eurodesk.eu tev palīdzēs atvērt durvis uz Eiropu. Mēs esam jau 34 valstīs un taiskaitā arī Latvijā. Mēs piedāvājam iespējas nākt gan organizēt savus pasākumus, gan arī caur mums ir iespēja piedalīties pasākumos. Noteikti tas iegums ir sevis izzināšana, tie kontakti, kas ir iegūti, tu pats spēj labāk sevi izprast, novērtēt savas stiprās puses, vājās puses. Un, jā, tas laikam tādā personiskajā līmenī, tas, kas tu sevi iepazīsti daudz, daudz labāk. Pie mums organizācijā nāk jaunieši, kuri tā kā ir apjukuši dzīvē. Nevar īsti saprast, ko iesākt un tā kā negrib īsti nestrādāt. Nevar būt mācīties, tad viena lieta, jā, kur mēs tā kā, ko es to daudz stāstu jauniešiem, ir par iespēju doties Eiropas brīvprātīgajā darbā. Un tas ir varbūt tas, ko skola neiedod uzreiz? To drosmi. Jā, mēģināt kaut kur iziet ārpus Latvijas, redzēt Latviju no citas perspektīvas un iepazīties ar citām kultūrām. Un arī kā koordinātors mēs arī esam nosūtītāju organizāciju un uzņēmēju organizāciju. Un tad mēs tā kā palīdzam jauniešiem gan atrast šos projektus, gan tā kā vairāk uzzināt par iespējām, kas ir Eiropā. Ja pie mums nonāk informācija no partneriem par dažādām iespējām piedalīties apmācībās, apmaiņu projektos, citu veidu mobilitātes projektos. Mēs informējam par to jauniešus un ja viņiem ir interesi, viņi piedalās, bet arī motivējam, protams, viņus piedalīties. Sadarbojamies tur ar ļoti daudzām valstīm. Tad mēs uzzināju, ka mēs esam vispār koordinātori Eiropas klubiem. Es uzzināju, kas tie tādi Eiropas klubi. Un tad es saprastu, ka man patīk darboties ar jauniešiem. Tas ir mans brīvprātīgais darbs. Jāsaka jauniešiem, kāpēc nāk, tad noteikti tas vērtības, iegūs Eirodesk vērtības. Mēs sniegsim tev informāciju par stipendijām, praksi, dotācijām, apmācībām, kā arī konkursiem. Eurodesk. Uzzini vairāk jaunatne.gov.lv